50 garšīgas tortes ar nākošā gada simbolu kazu 4. 18. decembrī Daudkom darbinieki izvadāja pa Daugavpils un Daugavpils novadas skolām. Tā uzņēmums pateicās aktīvākajiem konkursa Uzzīmē savu kazu dalībniekiem. Konkursā piedalījās vairāk kā 500 dalībnieku. Patīkami, ka konkursā piedalījās ne tikai pilsētas, bet arī novadas skolas. Starp tām Bikernieku pamatskola. Mācību iestādē mācās mazāk kā 100 skolēni. No viņiem 15 atsūtīja savus zīmējumus. Viena no skolniecēm Kristina Čurbeviča bija arī apbalvota. Viņas zīmējums rotās Daudkom kalendāru. Priekš skolas bērniem ciemiņu atbraukšana ir nozīmīgs pasākums. Kad bērni redz rezultātu, kad viņi var kaut ko saņemt par to, kā viņi tur piedalās vai kaut ko darījuši, tas ir tiešām gandarījums priekš viņam un prieks. Un mēs pateicamies Daudkomam par to, ka bērniem bija tāda iespēja un cerēsim, ka arī piedalīsimies un, protams, piedalīsimies arī turpmāk. Pie tam daudzos zīmējumos bija attēlota aita, kazas vietā. Izrādās pēc austrumu kalendāra 2015. gada simbols ir arī abi dzīvnieki. Piesklasniece Jekaterīna Randenes pamatskolas skolniece pastāstīja, kāpēc viņa izvēlējās uzzīmēt tieši aitu. Nu, doroški narисовать. Vajag uzzīmēt rāgus, kazas ķermeni, bet aitiņu uzzīmēt viegli. Pēdējā mācību iestāde, kur viesojas Daudkom uzņēmums kopā ar filmēšanas grupu, bija 17. vidusskola. Tortes bija ar prieku saņemtas, jo īpaši, ka bērni jaukos jaungada kostīmos svinēja pirmā semestra beigas un Ziemassvētku brīvlaika atnākšanu. Bet jau bez kameras, bet ne ar mazāku svētku sajūtu uzņēmuma Daudkom darbinieki pasniedza saldumus Krievu liceja vidusskolas 10., 3. un 15. vidusskolas skolēniem, lai jaunais gads atnes iedvesmu strādāt, bet par jauno zīmējumu konkursu Daudkom darbinieki noteikti padomās.